Re, viss ēters ir te! Tradīcijas turpinot uz koncertu pašā gada izskaņā 30. decembrī šogad. Čelu trio Melo M aicina koncertam devuši nosaukumu Zaļais vecgada lielkoncerts. Tā norādot gan uz apmeklēšanu zaļo režīmu, gan arī uz vēl šo to zaļu. Un ko tad šajā koncertā dzirdēsim? Un arī kāds vispār mūziķiem izdevies aizvadītais gads, kuru nu jau jāsāk apkopot? To tad arī Melo M dalībniekiem šorīt vaicāsim. Jā, labrīt! Labrīt! Labrīt. Kārlis Auzāns, Miķels Dobičins, Jānis Pauls un Miķels Vīte pie sitamajiem un klabināmajiem instrumentiem. Varbūt, ja? Par to arī pēc maz brītiņa. Kā vispār jūtaties gada izskaņā? Kā, nu, jūtamies pacilāti. Es domāju, ka šī ir, var teikt, mūsu gada nozīmīgākā nedēļa mūsu daļradē šogad. Jo tiešām ceturtdien ir lielie divi koncerti mūsu, jā, zaļie vecgada lieli koncerti pēc viena gada pārtraukuma. Jā, nācās izlaist. Jā, nācās izlaist. Jā, pagājušajā gadā mēs sēdējām mājās, bet nu, jā, tagad mēs esam ļoti priecīgi, kad mēs varam muzicēt atkal. Nu, tā. Ja jau reiz runājam par muzicēšanu, tomēr jāpajautā par saturu nedaudz vēlāk, bet par to zaļumu. Nu, tad kāpēc zaļais? Es saprotu, ne tikai zaļais apmeklējuma režīms, bet vēl tur kaut kāds āķīts, vai ne? Katram jau savas fantāzijas par zaļumu. Nē, mēs tiešām, šoreiz, jā, šoreiz tas zaļais tiešām ir tik ļoti plašs arī kaut kādā ziņā jēdziens, ka tur var ļoti daudz atrodas savas kaut kādas asociācijas. Cita tiešām ar eglīti asociē šo krāsu, bet nu, mēs kā mūziķi mēs visi jūtamies tādā zaļā, tā kā atmosfērā, ja, sauksim tā, un līdz ar to tas bija pilnīgi kaut kā loģiski, kad mums šis koncerts, viņš būs tāds, ko mēs atcerēsimies kā zaļo vecgada lielu koncertu. Ja. Par gadu vēl nedaudz runājot, kā vispār bija ar jūsu skatuves darbībām, vai nācās vienkārši to gadu dadzīvot, kā saka latvieši, ja, izdzīvot, izvilkt, vai tomēr arī diezgan kaut ko paspējāt pavasaru radoši arī parosīties, vai kā? Mēs paspējām arī pabraukāt un kaut ko paspēlēt. Protams, ka tas gads bija ierobežotāks kā jau visiem, bet tikām aizbraukt uz Azerbaidžānu, uz Bakū un uz Polijas bija koncerti. Un darbība, Rīgā mēs bijām ar saviem tātad mobilajiem koncertiem, 13 koncertus nospēlējām pa Rīgas ielām. Tas jau arī bija liels notikums. Jā. Un tā kā ir. Darbība bija, viņi vienkārši nebija tik tradicionāli, kā viņi ir ierasti, teiksim tā. Un šajā sūrajā laikā kaut ko arī sev esat ieguvuši, tā teikt, jaunas prasmes, varbūt atklājuši jaunas, dīzes kaut kur atvērušās, vai tomēr tas bijis vairāk tomēr, nu, tā, es grūti? Es iemācījos ar rakstāmašīnu. Jā, tas bija brīnišķīgi, mēs jau nedaudz redzējām. Uzreiz jāsaka, vai tas ir perkusiju, kā tā ideja atnāca vienkārši? Instruments, vai tas ir ļoti unikāls? Šim tieši šai rakstāmašīnai īstenībā ļoti tāds zīmīgs stāsts, jo šī ir, var teikt, oriģinālā rakstāmašīna, kas tika izmantota seriāla Emīlija Latvijas preses karaliene mūzikas celiņa rakstīšanā, kur es uzrakstīju, un viņa arī pašā, teiksim, titros arī parādās tieši šī rakstāmašīna, un arī viņa skan titros, un līdz ar to tas ir, mēs arī šodien izpildīsim tā šo te galveno tēmu no Emīlijas Latvijas preses karalienes tāda ievada tēma, jā. Nu, brīnišķīgi, es domāju, tad arī laiks priekšnesumam. Jā, paldies jums. Thank you.
brīnišķīgi. Es ļoti gribētu redzēt, ja tur tā lapiņa būtu iekšā, kas sanāk pēc koncerta, pēc liela ideja. Kāda tā apziņas plūsma, kā viņi tur burtos pārvērs. Tad jānāk uz koncertu, mēs ieliksim. Kaut kāds tāds vēsturists. Vismaz Instagramā ieliksim. Ielaminēt pēc tam un rādīt. Es saprotu, gan Emīlija Latvijas preses Karlien, gan arī Zelta hiti, vai ne? Koncertu. Jā, protams, arī Zelta hiti un mūsu koncertos VF kultūras pilī šie būs tādi, nu šis būs tādi svētki, īsti vecgada noslēguma svētki, šī, var teikt, tas galvenais, ko mēs varam izdarīt mūsu repertuārā, mūsu vispār darbībā, mēs tur visu to sniegsim koncertā. Jā. Pozitīvismu. Tiešām, lai svinīgi jums un lai svinīgi visiem klausītājiem. Paldies, ka atradāt laiku šorīt pie mums arī. Paldies. Paldies.